tā arī ir liecība, ko es gribēju pastāstīt jau pirms mēneša. Apmēram mēnesis notika tad, kad bija gavēnis. Un es arī to gavēni paņēmu, tā kā tur nevajag, tā kā saka, lielīties vai ko ar to gavēni, bet tā kā, nu, zināt, ka es arī to gavēni ņēmu pirmajā vakarā. Es tur vajadzēju strādāt, un es vakarā likās, ar mani ir cauri, es nevaru, un es tā kā gulēju gultā, un tā kā pie Dieva lūdzu. Dieva klātbūtni, par Dieva klātbūtni bija. Un es domāju, tā kā man klātbūtni ir ar gultu un nereālām galvas sāpēm, man nav ar Dievu tā kā klātbūtni. Un tad es biju tiešām nostrādājies nakti negulējis, tas rusiņu iedu tajā vakarā. Bet tas tā, trešā diena pienāca, un tad mēs trešajā dienā bijām pie Martas, pie Jāņa, Jaunkalsnavā. Un nevarēja mašīnu piedarbināt to busiņu. Un lūdzām arī Dievu, tā kā Dievs lūdzu, nu, ka mēs varam tikt uz dievkalpojumu taču un tā, bet tāpat tās busiņš kā negāja, tā negāja, un slava Dievam, ka negāja, jo tad notika tālāk brīnums. Un tā bija trešā diena, arī gavēnī, un mēs skatījāmies dievkalpojumu online, lielo televizoru tur visu, un sasaidāmies, un vakarēdienu salikām, bija tieši vakarēdienas, un viss bija, nu, tā forši. Un mēķu sāku bļaut riktīgi, un tad jau dievkalpojums jau bija sācies, un es pie sevis lūdzu tajā laikā, tā kā Dievs tiešām atbrīvo mani no tām dusmām. Atbrīvo no tā, kad es varu, kad mēķu bļauju, es varu mierīgi sēdēt. Dod man lūdzu pārdabisku spēku, ka es to varu izturēt, ka man nav, ka, nu, ilgāk, ka bļauju, jau liekas, es nevaru izturēt, es nezinu, ko darīt, es nezinu, kā ir citiem vīriešiem, kā ir citiem tēviem, varbūt es vienīgais tik vājš esmu, kurš, nu, nevar tā kā to panest, bet jā, man tas tā parasti ir bijis. Un tad es sēžu, tas dievkalpojums iet, es lūdzu, Dievs dod man to pārdabisko spēku. Un Elizabete sēdēja priekšā ar Martu, un Elizabete tā pagriežas mani, jo metu jau kādas 5-10 minūtes tur bļāvu, tā kā viņa saka, tu vēl vari izturēt. Es paskatos, jā, es varu, mierīgi, es tikko biju lūkšanu lūdzis, tā kā Dievam. Un tad metu turpina un sākas trakāk, jo viņam bija jau iegājies tāda lieta, ka tad, kad viņam uznāk tā kā tāds, viņš pat galvu pret zemi dauza, tā stipri apguļos un galvu dauza pret zemi, ka sarkana paliek, ka puns pat un tā. Un tas ir ļoti tā kā, nu, nepatīkami, tā kā bezspēcība. Ko tu dari? Tā kā, nu, raut augšā un tad spīrājas un tā kā spēr un tā. Bet viņš tad tajā brīžos parasti viņš laik teica, vīva, vīva. Viņam vīva ir kā multinīte, ka viņš multinīte grib skatīties. Un tad, ja viņš kad auza to galvu, tad mēs iedodam multinīte, tad viņš skatās un tad viss tā kā ir atrisināts tajā brīdī. Bet, protams, ka nekas nav atrisināts tādā veidā. Tas tikai iesakņojas arvien dziļāk tas gars, kad viņš panāk savu tā kā tādā veidā. Un tad viņš brāva un jau sāka galvu dauzīt pret zemi, un tad Marta pateica tādu teikumu, ka viņai kaut kad bērnībā bija arī ar Marcelu tā, ja, kaut kad tā kā. Un tad viņa lūdza mēlēs, viņa paņēma, turēja, viņa tā īsi pateica, pavisam ātri tā kā turēja un lūdza mēlēs par viņu un visu, un tā bija pēdējā reize, kad viņš kaut ko tādu darīja. Un es tādā mierā, kā man bija tāds, nu, tā kā es nebiju necik uzvilkts, viņš tur atkal to darīja, jo citreiz jau būtu tā kā uzvilcies un tā. Un tad es paņemu metju klēpī, saspiežu, un viņš spīrājas un mēģina, un tik stipri, ka tās kājas pat izsit, un es turu, un sāku pie sevis tā kā lukru, mēs visi kopā bijām, lūdzu, bet viņš tik bļauj un bļauj. Tad es aiznesu uz otru istabu, lai netraucētu dievkalpojumu skatīties pārējiem, un tur lūdzu arvien stiprāk mēlēs, un tā. Un tad jau viņš sāka kliekt, mamu, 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 visu laiku, un es domāju, varbūt tas pat nav labi, tā kā, nu, ka es viņu turu tik stipri, un viņš bļauj un raud, un man pašam tā kā traki, bet tad ienāca pēc brītiņa Elizabete iekšā, un tad mēs kopā viņu tāpat turpinājām turēt un lūdzām, un Jēzus Kristus vārdā, tev iziet visi tie gari, iziet visi tās, ka tu gribi panākt savu, tā kā atbrīvo Jēzus Kristus vārdu, atbrīvo viņu no tiem visiem gariem, kas viņam liek to galvu dauzīt, kas viņam liek visus šai sajūtai visai, atbrīvo mēs tā spēcīgi, un tad es viņam sāku acīs skatīties, tieši acīs iekšā skatos, un viņš jau noraudājies, man arī asaras acīs un skatos un lūdzu, un tāda klātbūtne Dieva tāda spēcīga, tā kā, ka mums ir palīgs, ka mēs neesam vieni tajā situācijā. Un tad pēc tam, kad sāku acīs skatīties pēc maza brītiņa, viņš vienkārši tā nomierinās, jūtu, ka viss apkārtā nomierinās, un viņš apķer mani, tēti, tēti, un tāds, un tā kā pilnīgi izmainījās tāds, un es arī raudu skatos viņam acīs, dēliņ, dēliņ, viss labi, un tā kā, un visi tur trietā tā samīļojamies visu, un aiziem atpakaļ, un tiešām, un slava Dievam, tas notika jau, jā, jau, nu, jau salīdzinoši pasen, un viņam atkārtojās, tā kā tajā pašā dienā viņš atkal bija tāda situācija, viņš jau gribēja tā kā iet jau tā kā dauzīs to galvu vai tā, un apstājās uzreiz. Un neturpināja neko, jo tā jau bija tā kā
privička ieradums viņam jau, ka tā tad jādara tā ir. Bet tad pārgāja un tagad, jā, mēs ar Elizabetam sakam, nu, runājam, nu, cits bērniņš, tā kā cits reāli, tā kā, nu, ka tas aizgājis ir tas gars un viņš nav iesakņojies dziļāk. Tāpēc visi, kas esat te un man vienmēr gribās, lai visi draugi, visi ģimene, visi būtu tā kā un ka tas mums ir svētais gars. Ko Jēzus tā arī Bībla raksta, viņš aizgāja pie tēva atpakaļ un viņš mums sūta palīgu svēto garu. Un tad ar to svēto garu tā ir tā, tas spēks, kad mēlēs mēs lūdzām vienkārši tirpiņas un viss tā kā liekas, kas te notiek. Un tāds miers un tāda sajūta. Tā kā aicinu visus, varētu teikt, uz svētā gara kristībā meklēt, runāt ar mācītāju, kam nav svētā gara kristības, kam nav pirmkārt ūdens, nu, ūdens kristības, tā kā iet visu šo un tad saņemt vēl vairāk. Un to, kur arī teica tikko, ka nu, tā grēku nožēla, kad iet uz ceļiem lūgt, jo es nekad nelūdzu uz ceļiem. Mēs vēl ar Elizabeti nebijām precējušies, bet kaut kā sazinājāmies. Viņa man pateica, notupies uz ceļiem, tā kā palūdz Dievu. Man bija tāds, nē, kāpēc man uz ceļiem vajag? Tā kā sēdē, kas tad? Nikam Vujčičam nav ceļu, viņam nav kāju, nav roku, viņam nevajag, šitā pat lūdzu, un tā kā tādi attaisnojumi muļķīgi. Bet īstenībā tur bija kaut kāda lepnība, kaut kāda augstprātība, ka es nevaru notupties uz ceļiem kaut tā kā Dievu priekšā un lūgt, ka tā taču nu, kaut kāda tā kā sava nespēka izrādīšana. Bet tieši tad viss pavarās, kad mēs pasaku, ka es nevaru Dievs, es nevaru, es netiek galā ar savu dzīvi, es netiek ar tām situācijām. Un tad nāk brīnumi un notiek viss kaut kas tieši tad, kad mēs padodamies. Tas vīriešiem tā ir brieži, tā kā, nu, tā kā sadot, tev kāds dara pāri, sadot pa burnu, vēl kaut ko visu, bet tad, kad mēs pasakam, nē, Dievs, lūdzu, palīdz manā dzīvē, es nevaru, un tad Dievs palīdz un dara tādus brīnumus, kur es nezinu, kā mēs to atrisinātu, tā kā ir vēl daudz liecības, bet tā kā es, jā, esmu ļoti pateicīgs, un lai katru Dievu svētī, un tajās situācijās mēs griežamies, un tā kā arī Zoja teica, ka mēs riktīgi lūdzam mēlēs un daram visu, kā ir iespējams, tā kā, nu, tādā ticībā lielā. Un tad tā ir, man liekas, tāda riktīga ticība, un tad ir ļoti forši piedzīvot Dievu klātesošu slavu Dievu.